Ar mums viss ir kārtībā. Mēs gatavojamies rīt spēlī. Saprotam, ka cik nopietnā spēle būtu rīt. Saprotam, ka līdzjūtējie grib vairāk no mums. Un mums mēģināsim izdarīt visu, lai dabūt rezultātu rīt. Marijāna, droši vien esi jau nosties arī video no Fērslas spēles. Kādi secinājumi ir izdarīti? Varbūt mainījies iespējas par maču? Protams, tagad vieglāk runāt par iepriekšējo spēli. Es negribu daudz runāt par Fērslas spēli. Šodien mēs runāsim tikai par Ungāriju. Bet, nu jā, bija momentus, bija epizodus, kur kļūdāmies, kur nebija viss tik labi, bet kopumā vēlreiz pateikšu, ka mēs mēģinājam un izdarījam visu, lai uzvarētu spēlē. Un man nav, kā sāk, nav pretenzijas manam futbolistam par pašādevi un par to, ka viņi cīnās līdz galam. Bet, diemžēl, tādi kļūdi, kuri izdarījām, nu, zaudējām spēle un rupi kļūdi. Pirmkārt, vajag kaut kādas jaunas traumiņas, kā vispār ar Zjuzinu, piemēram, ir, cik viņš labi ir atlabis pēc spēles, principā. Nu, nespēlē viņš daudz, bet man viņš spēlē traumu. Grūti teikt. Vēl būs treniņā šodien un vēl vakara pārunāsim un arī redzēsim. Bet, nu, kādas izmaiņas būs, jā, mēs zaudējam spēlē. Mēs saprotam, ka ne visi apmierināti ar rezultātu. Vispirms mēs puiši, viņi neapmierināti ar rezultātu. Un, nu, būs secinājumi, protams. Kādas izmaiņas būs? Es domāju, ka nebūs daudz, bet mums vajag pastiprināt kādas nianses. Jā, Matīs Timofejevs, Latvijas televīzija. Kasper, kāds komandā noskaņojums vai ir izdevies to neseno spēli nolikt malā un koncentrēties rītdienas mačam? Noskaņojums šodien jau ir principā diezgan labs. Tā teikt, nav mums dots laiks, lai ilgi kaut ko pārdzīvotu. Un mums ir dota šī lieliskā iespēja atkal visu šīs netika pozitīvās emocijas vērst par jau pozitīvām emocijām rītdien. Un tāpēc mums nav cits izvēles, kā skatīties uz priekšu un ar galvenais izdarīt visu, lai mēs atjaunotos maksimāli un sagatavoties jau rītdienas spēlē, jo šobrīd rītdienas spēle mums ir pats svarīgākā, man ir pats svarīgākā, un es domāju, ka arī mūsu līdzjutējiem tā ir ļoti svarīga. Jā, Matīs, lūdzu. Jā, ko tu vari pateikt par Ungārijas izlasi? Es noteikti redzējis mačus, kādas galvenās iezīmes šai komandai, tās stiprās puses. Es domāju, ka visi saprotī, cik nopietnas pretnieks būs rīt. Tas ir objektīvi. Un, jā, mēs analizējam daudz, ko zinām. Un daudz, ar ko mums rīt vajag pastrādāt. Protams, tehniska komanda ar viņa daudz uzbrukot pozicionāli un ātri spēlētāji ir līderi, kā piemēram Džudžak, laba līmenī spēlētājs. France. Spēlētājs? Nē, viņi parādīja, ka var spēlēt ļoti labi pēdējā čempionātā. Jā, Euro 2016, tātad Francijā. Jā. Un, nu, ko vēl ir, es varu pateikt. Cīnīsimies rīt līdz galam.
ceru, ka, ka būs gatavi spēlē. Ceru, ka puiši atdot visus spēkus, lai dabūtu dabūt pozitīvas emocijas atkal. Marijan teica par finālu turnīru, bet tomēr principā Francijā viņi vairāk spēlēja, var teikt, tādā mūsu stilā no pretsbrukumiem ļoti ātriem, bet te viņiem sticamāk tomēr būs vairāk jāuzbruk pozicionāli un vai tas mums varētu būt tāds plusiņš, ka mums būs atkal iespēja spēlēt no nedaudz ērtākā stilā, nevis kā pret Fērām, ko teica, mēģinājām spēlēt tādu skatām futbolu, bet mums tas nesanāca. Šodien neviens nevar pateikt, vai es nezinu, kā rīt sanāk redzēsim. Bet nu, pagājušajā ciklā mēs daudz spēlējām pret, pret komandām, kuri daudz uzbrukot pozicionāli. Un, jā, viena no mūsu trumpiem bija ātrā pretuzbrukums. Pretuzbrukums, jā. Tad arī rīt redzēsim. Nezinu, mums ir... Mums ir divas kā sāk, iespējas spēlēt atklātāk, spēlēt zemāk. Nu, parunāsim, kā, kā spēlē sākums būs. Redzēsim. Varbūt jautājums pārmējums pēc Kasparam. Ungāriem viens punkts divās spēlēs. Vai tas tavuprāt ir objektīvs? Spēlēks samērš, varbūt tas spēles redzēs. Un... Moments un tam līdzīgi. Ja pirmajā spēlē izcīnītais punkts droši vien priekš Ungāriem ir uzskatām kā neveiksme, tad otro spēli viņi jau zaudēja labi spēlējušai Šveicei. Zaudēja pēdējās minūtēs, kas nekad nav patīkami. Un, es domāju, ka viņi ar šo vienu punktu noteikti nav apmierināti un ir atbraukuši pie mums tikai ar vienu mērķi, kas ir uzvara. Kas par Ungāru mērķis ir trīs punkti, kāds ir mūsu mērķis? Es domāju, ka sportā var būt tikai viens mērķis, un tā ir uzvara. Un arī mūsu mērķis, lai cik tas kādreiz izklausītos naivi, vienmēr ir uzvara. Un es domāju, ka tas nemainīsies arī rītdien. Jo mēs varam stāstīt par skaistiem mērķiem, ka mēs gribam iepriecināt sevi, iepriecināt skatītājus, iepriecināt mammu, tēti un visus pārējos, bet mēs esam tomēr rezultāti biznesā un skaidrs, ka mūsu mērķis šajā spēlē ir tikai viens un tā arī ir uzvara. Varētu teikt, ka satiekas tādi divi aizšaudi zvēri, kur varbūt tās ir bija cerējuši uz kaut ko vairāk pēc šīm divām spēlēm. Tā kā, es domāju, ka mūs gaida ļoti aizraujoša spēle. Marijan, vēl pa Fērslu, tomēr parunājot, teica, ka zini, ka līdzjutēji grib sagaidīt vairāk, viņam nepatika spēle, bet vai tu zini, ka daudz arī uzskatīja, ka tev ir jāatkāpjas pēc šīs spēles? Un ko nu, gribi no manu pusi? Tavs komandārs, vai tu esi par to domājis, vai tu uzskati, ka tas nav jādara? Nu, tas jautājums ne mana puse. Bet valde, ja kādam ir tādas domas, tad, nu, ko es varu, es sapratu, ko es atbildīgs par rezultāts. Jā, mēs mēģinājām, mēs izdarījām visu, bet, nu, tas ir futbols, tas ir normāli. Treneri nāks un iet. Un... Kāpēc tu man tāds jautājums? Tas, ka daudz tā uzskata. A? Tas, ka daudz tā uzskata. Bet ask jauta Indriksonu vai Mežecki, kāpēc tu man dot tāds jautājums? Tāpēc, ka arī treneris to var izdarīt. Kāpēc, Tāpēc, ka arī treneris var atkāpties pats. Var izdarīt? Es neredzēju nekādu, kā saka, pričinu. Iemeslu. Tas ir bija jautājums, Es neredzu iemeslu, tāpēc, ka tikai tā, ka mēs zaudējam 2-0, un ko? Laba spēle, mēģinājam, un redzēsim. Ja kaut ko,
kā saka, tā ko ir. Ja būs tāds pats? Ja būs tāds pats nākotnē, nu tad, protams, es, ko es darīšu šeit. Neko. Bet tas ir tagad pirms spēlē. Nezinu. Kristaps Palms Leta, ja būtu iespējas, neierobežotas iespējas izvēlēties sastāvu, cik daudzi no tiem, kas spēlēja pret Fēru savām, spēlētu rītdien pret Ungāriju? Bet man ir izvēle, ne? Es jau teicu, ka būs izmaiņas, bet nebūs daudz. Par Ungāriem vēl arī prasot, saizmār Eiropas čempionāta kaut kāda komandas spēle ir mainījusies? Vai, principā, pats, vai kopš Eiropas čempionāta komandas spēle kaut kā ir mainījusies? Vai Ungarijā? Es domāju, ka nē. Tāpat ir spēlētāji, tāds treneris un taktika tāda paša. Redzēju nekādas pretnieki bija citi. Varbūt to pirmā spēle pret Feru Salvan. Viņam neizdevās un varbūt cits pretnieks ļoti dziļi, ka viņi spēlē tur un bija grūti ungarišiem, bet tikai tā.